Aprīlis nes pavasari arī Latvijā. Taču pie mums to nes marts, maijs un dažkārt pat jūnijs, un ja pierēķinu āgru rudeni un garu ziemu, tad Latvijas platuma grādos vasara iznāk gauži īsa. Jā, bet ir taču arī pasaulē vietas, kur vasara itin nekad nebeidzas, kur lapas ir mūžam zaļas un tās nekad nav redzējušas sniega baltumu. Es sapņoju par Floridu, kur smaržo ziedošs ananāss. Jā, tā rakstīja pirmskara dzejnieks Jānis Sudrabkalns. Bet pie ratiņa šo sapni mēs celsim debesīs. Tu visiem sirdis dūdas tad, holī, holrā, holrā, lālā. Tu visiem sirdis dūdas tad. Kad tās niemās, tas dejo virpulī, Un dabau ēd, lai tās astiņ ziemelī. Kad vīrējās, jau lapas sārtīk vēl, Un tev aizgājušās vasaras tīkšēl. Tad nekalvējies ne mirkli un teneiz, Kaisa putnam vai projām steid, uz zemī. Draudzīn darīt tā, jo es atkal gaidu tevi Floridā. Tad, kad sirdnava atkal skumjas jūt, un tu nevēlies vientulībā būt, kad siedoņ mīlā kā tāla zvaigzne kvēl, un tev aizgājušās vasaras Kad nekā vējas ne mirkli un teic, gaisa putnam, lai projām steic, uz zemī saulaino, lai tas tevi nes, kur zem palmām smējas meitenes, ja vien darīt, kā lai strauziņ darīt Jo es atkal gaidu tevi Floridā. Amerika ir tālu un tā ir liela, un kaut vai tās daļiņa Florida ir kā Latvija un Igaunija kopā ņemtas, vēl pieķerot kaut ko arī no Lietuvas. Jā, mēs esam lidojuši šurp gandrīz diennakti, un tāpēc pēc tāda milzuma gara lidojuma pavisam nogurušiem ir labi, ka mūs kāds gaida, gan patiešām šeit uz vietas, gan dziesmā. Nu, tu esi Floridā, mans draugs. Lai tev var pasniegt Floridas saulīti jums visiem. Un arī jūs esat ieradušies apriņķi, kur sauc Orange County apelsīnu apriņķis šeit. Tas reprezentē Floridas saulīti un simboliski, vai ne? Atkal gaidu tevi Floridā. Jo es atkal gaidu tevi Floridā. Jo es atkal gaidu tevi Floridā. LA International Airport, where the big jet engines roar. LA International Airport, I won't see him. Šis ir Disney pasaules Mickey Mouses. Disney World. Tieši tā. Un avio kompānija Delta ir tā, kas vizina uz šo Disney World. Jādēļ, Amerikā vispār ir trīs lielas avio kompānijas. Bet ratiņš vizinājās pār Atlantijas okeānam tieši ar avio kompāniju Delta. Delta bija tā, kas aicināja ciemos, lai gan medzot sacīt, ka amerikāņu ielūgums
bez konkrētības, bez noteikta laika un vietas esot tas pats, kas labdien vai sveiki. Citiem vārdiem sakot, tas būtu liels pārsteigums, ja ciemos tiešām aizietu. Bet konkrēts laiks un konkrēta vieta, tiešām nozīmējot vēlēšanos, ciemiņi patiešām sagaidīja. Jā, un mēs arī esam konkrētā laikā un konkrētā vietā, proti Orlando lidostā, kas ir viena no zaļākajām pasaulē. Latvijā Deltas vārds ienācis arī pavisam nesen ar jauno Deltas biroju Rīgā. Un arī Orlando lidostā Deltas piestātne ir pavisam jauna, tāpat kā Orlando pilsēta. Un šeit lūk arī mūsu gids Ričijs Čužaks. Akadēmiskiem prātiem vārds Delta skan kā antīko grieķu alfabēta vārds, bet modernā plašā pasaulē ar Deltas vārdu saistās viena no trim lielākajām pasaules aviokompānijām. Dibināta vēl pirms 66 gadiem Amerikā. Nu jā, bet mūsdienās Deltas zilas ārtastainās lidmašīnas kā gaisa tilti savieno ap 300 lidostu 32 pasaules valstīs. Ik pusminūti no kādas skrejceļa debesīs aiztraucas kāds Deltas pasažieru laineris. Gribat vēl interesantus faktus. Lūk, mēneša laikā Delta pārvadā gandrīz tikpat daudz ļaužu, cik dzīvo visās mūsu trīs Baltijas valstīs kopā. Un vēl, ikdienas šie ļaudis 10 km augstumā izdzer 225 tūkstoši tējas vai kafijas krūzīšu. Un vēsinoties savos dzērienos izkausē 64 tonnas ledus gabaliņu. Delta par saviem pasažieriem rūpējas, protams, nevien gaisā, bet arī uz zemes. Parasti un īpaši. Lūk šīs telpas, tā teikt, tās domātas Deltas klubiņa locekļiem, tas ir tiem, kuri ar Deltas lidmašīnām nolidojuši pāris desmit tūkstošus un pat vairāk kilometru. Ļoti progresīvi, ka Deltas lidmašīnās neviens nekur nesmēķē, jo Delta taču grib būt ļoti sportiska. Nevelti, Delta gatavojas arī vasaras olimpiskajām spēlēm. Delta kopš pagājušā gada jūlija ir kļuvusi par Atlantas olimpisko spēļu oficiālo gaisa pārvadātāju. Praktiski tas nozīmē, ka daudzi tūkstoši atlētu, treneru, tiesnešu un, protams, arī līdzjutēju lidos uz atjaunotu olimpisko spēļu simtgads galvaspilsētu uz Atlantu tieši ar Deltas laineriem. Nepārvērtējama nozīme ir lidojuma drošībai. Par to rūpējas gan gaisā, gan, protams, uz zemes. Arī Deltas dispečera turnī Orlando. Un te darbs vada Kārlis Staffords. No skata jūs paši jau redzat rūdīts un pārliecinošs vīrs. Šie vīri ir pieredzējuši un proti gan sagaidīt, gan pavadīt. Gan lielus, gan ļoti lielus Deltas lainerus. Aviokompānijas Delta īstenais centrs ir Atlanta. Jūs jau zināt, tā ir atjaunota olimpisko spēļu simtgades galvaspilsēta 96. Gadā. Un starp citu arī pasaules slaveno televīzijas ziņu CNN centrs. Bet šeit, Floridā, Atlantijas krastā stiepjas Canaveral raks, savulaik to devēja arī par Kennedija ragu, kur atrodas Kennedija visuma izpētes centrs. Te zemītes pievilkšanas spēku pārvar
Amerikāņu visuma kuģi gan vienreizēji, gan daudzkārtēji, gan amerikāniski, gan internacionāli, gan tepat ap zemeslodi, gan uz mēnesi un vēl tālāk. Kosmiskās, jeb tās augtās visuma programmas, protams, prasa milzīgus līdzekļus, miljardus. Nu, par to arī jāmaksā katram savienoto valstu pilsonim. Un katram, bez liekas slepenības, arī tad tiek izrādītas daudzas interesantas kosmosa lietas. Paši amerikāņi šo vietu sauc par savienoto valstu visuma ostu. Nu, kā redzat, šeit godā visuma pētnieku darbu un arī, protams, panākumus. Un te ikvienu sagaida gluži, kā tikko no zvaigznēm atgriezies vīrs skafandrā. Šeit neaizmirst arī slaveno raķešu konstruktoru Werner von Braunu. Tā ir Eiropas vēsture un arī Amerikas vēsture. Ar von Brauna konstruktoru talantu ar šo ģēniju brīnum ieroci Fau kādreiz gribēja iegūt jau Hitlers. Bet pēc kara Werners von Braun strādāja Amerikā. Daudzajādā ziņā tieši von Brauna ģēnijam var pateikties amerikāņi, ka viņiem ir kosmoskuģis Apollo raķetes, ka amerikāņi pirmie uzkāp uz mēnesi un pat brauc ar šo mēnesi limuzīnu, kur šodien var uzskatīt nu kā tādu mēnesi ratiņu. Ja uzkāpšana uz mēnesi šobrīd biežāk tiek minēta jau kā tāda prestiža lieta, tad ar returkuģiem kosmosa apgūšana guvusi ļoti praktisku ievirzi, un to var apzīmēt ar vienu vārdu, pasaulē to bieži arī dara – šatlu. Šīs visuma lidmašīnas savās milzu tilpnēs kā kravas vagoni kosmosā paceļ dažādus sakaru pavadonus. Arī televīzijai starp citu. Lai mēs varētu redzēt Ameriku, lai savukārt mūs redzētu Austrālijā un citur uz pasaules. Jā, lūk, šī divstāvu visuma lidmašīna ir patiešām iespaidīga un ļoti dārga. Protams, arī ļoti sarežģīta. Pat katrai plāksnītei uz apšuvumu ir savs numurs. Un tā, šeit Floridā amerikāņu visam ostāji gadus ierodas daudz tūkstoši pavisam vienkārši cilvēku, lai visu apskatītu savām acīm. Sākot no šatla plāksnītēm, par kurām jau iepriekš minējām, līdz pat returkuģu lidojumiem tur augšā uz visuma plašumiem. Starp citu, 2. jūnijā amerikāņi tieši no šejienes, no Floridas, lidos kopā ar krieviem. Jūs redzējāt, kā amerikāņu astronauti un krievu kosmonauti atkal grasās brāļoties tālās visuma tālēs. Nu, bet latviešu ratiņš, kā redzat, ar amīšu visuma arāju draudzējas te pat uz mīļās zemītes Atlantijas viņā pusē Floridā. Nu jā, bet visapkārt ir daudz draudzīgu, nu arī diezgan daudz apaļīgu amerikāņu. Nav jau nekāds brīnums.
te, Kenedija visuma centrā, var izbaudīt nevien bezsvaru ilūziju, bet arī izgaršot šo un to, un diezgan daudz un pietiekami neparastu. Tā, tas tagad tev ir jāpagaršo, tikai tas ir jādara ātri, lūdzu, ņem karotīt. Tas ir kosmonautu saldējums, sasaldēts mazās sīkās bumbiņās. Garšo? Nevar parunāt, ļoti augsts. Garšīgs un īpatnējs, tāds nekad nav ērsts. Nevar pateikt, bet es domāju, ja lido kosmosā, lai, teiksim, letiņiem arī būtu ko ņemt līdz šitajā te trauciņā, tu var izņemt ārā, varbūt, ka mēs atkal ko varam uzšaut līdz ar raķeti. Jā. Droši vien, ka amerikāņi savās kosmiskajās raķetēs liek Mickey Mausus, bet latviešiem es ieteiktu tiem, kas lidos nākotnē kosmosā, noteikti ņemt līdzi Miku, jo manuprāt tas ir garšīgāks par Mars un Snickers. Bet ko gan teikt par latviešiem un kosmosu? Nu, jāteic, ka latviešu vanadziņu vieta Amerikas ērgļu kuģī vēl ir brīva un vakanta. Nu, pareizāk, sakot, tā vēl nav atrasta, kā tajā tautas dziesmā, kur tu skries vanadziņu ar tiem vaska spārniņiem, ka neiznāk kā ikaram. Bet kamēr mēs vēl domājam, varbūt, ka latviešiem noderēs šie te piepūšamie gaisa kuģi. Dažam augpiežoga tāds ir zaļpelēks, līgo manais logdēmi vīru spēks. Dažs ir alu šnabi, tur jau ir tas grēks, man ar visu labāks tevi vīru spēks. Lai dzīvo Mārtiņš, lai dzīvo Jūris, tie braši turas, tiem ir tas spēks. Lai dzīvo Mārtiņš, lai dzīvo Jūris, tie braši turas, tiem deviņi vīru spēks. Dažā dūm stipru no veco karēks, mani dara ņipru deviņ vīru spēks. Dažā nevar atrašu pulīkas prēks, man jau bērnā katrā deviņ vīru spēks. Lai dzīvo Mārtiņš, lai dzīvo Jūris, tie braši turas, tiem ir tas spēks. Lai dzīvo Mārtiņš, lai dzīvo Jūris, tie braši turas, tiem deviņ vīru spēks. Lai nav kauna tīrās, lai ķimjā aizvēk, jādzer katram vīram deviņ vīru spēks. Tēli tad pēc kārtas šūpulī mūs lēks, ziedēs tie, kas atēs deviņ vīru spēks. Lai dzīvo Mārtiņš, lai dzīvo Jūris, tie braši turas, tiem ir tas spēks. Lai dzīvo Mārtiņš, lai dzīvo Jūris, tie braši turas, tiem deviņ vīru spēks. Slavenie amerikāņu visuma returkuģi, ko mēģināja latviskot kā atspoles kuģis, pat tiešām ir vareni. Blakus stāvot var izjust tādu īstu deviņu vīru spēku. Jā, arī mūsu Floridas eksotiskais putns Ilmārs Dzenis dzied par deviņu vīru spēku, kas, protams, aug Latvijā. Ilmār, bet sakiet, vai Floridā arī aug tāds ziediņš, tāda puķīta kā deviņu vīru spēks? Man vispirms jāredz, kāds šis zieds izskatās Latvijā, un ka es būšu ar to iepazinies, tad es varētu to atbildēt. Bet mums Floridā ir ziedu bagātība. Viss apkārt, kur mēs ejam, cauri gadi ziedi, ziedi, ziedi. Florida. Skaistā Florida, kas gan spēja tevi skatīt bez dvēseles saviļņojuma un nejust, ka tu esi svētīta zeme. Jā, tā pirms pusotras simta gadu rakstīja slavenais īru rakstnieks Tomas Maina Rīts savā grāmatā Oceola Seminola virsaitis. Un vēl šodien šī ilūzija par Floridu nav zudusi, jo Florida atrodas tik tālu no stikla un betona džungļiem. Un varbūt tieši tāpēc tā ir tik pievilcīga un vilinoša un eksotiska.
Jā, tiesa gan spāņu kavaliero Floridā nav trūcis citim nekad. Arī Amerikas Savienoto valstu pati senākā pilsēta ir, vai vismaz ir bijusi, stipri spāniska. Nu, tagad laiks ir gājis uz priekšu, un spāņi ir aizgājuši vairāk uz dienvidiem, uz Miami pusi, bet šeit Sankt Augustīnā spāniskais vēl ir palicis. Tātad mēs esam Sankt Augustīnā, ko latviski varētu tulkot kā Svētā Augusta pilsētu. Šeit ir cietoksnis, šeit ir baznīca, un daudz kas turistiem domāts spānisks. Vēl palicis arī šodien. Šī ir vecākā koka skola Amerikā. Senora, which is the oldest house. Thank you. Amerikas Savienoto valstu vecākās pilsētas pati senākā māja, Alvarez González māja, izklausās spāniski, un tomēr tā ir amerikāniska un vecākā. Šis ir senākās Amerikas pilsētas Dižens Ozols, kurā arī var redzēt daudz ko spānisku, piemēram, tā saucamās spāņu sūnas. Lielas upes vienmēr pievilinājušas bagātus ceļotājus un to muitotājus, un tāpat arī šeit, Sankt Augustīnā, ir redzams varens cietoksnis, kam ir divreiz vairāk gadu nekā pašām Savienotajām valstīm. Kādreiz to cēluši spāņi, tad tas piederējis angļiem, frančiem, tad atkal spāņiem, līdz beidzot amerikāņi to nopirkuši, tāpat kā visu Floridu, gribot pievienot sev. Bet tad nāca dienvidu ziemeļu karš, un Florida gribēja atdalīties no Lincolna idejām un tik un tā uzvarot ziemeļniekiem un tās konstitūcijai. Beidzot, arī Florida un viss šeit redzamais ir kļuvis par Savienoto valstu sastāvdaļu, kur šopavasar atzīmēja 150 gadus.
San Marko portā es jūtos kā Eiropā. Ziniet, kaut arī te ir Amerika, tas viss ir īsts. Tā nav Hollywooda. Jūra, palmas un pludmali. Šķiet, ka tā ir bezrūpības un bezdarbības paradīze visiem, kas to redz no malas. Un tomēr jāteic, tā ir un paliek turistu zeme un turistu paradīze. Jo visi šie cilvēki, kas šeit atnāk, ikdienā, protams, sūri un grūti strādā. Atpūtas un izpriecu iespējas te liekas neizsmeļams. Tomēr parasti amerikāņu atvaļinājums itin bieži nepārsniec divas nedēļas gadā, un itin bieži viņš strādā no agra rīta līdz vēlam vakaram. Un arī šeit redzamie jaukumi, izņemot varbūt dieviņu dotās pludmales, ir darba cilvēka darba rezultāts, jo Floridā viss ir būvēts purvā. Bet vai skatoties šajās pastkartēs, to var pateikt? That old wheel is gonna roll around once more when it does. It will even up the score. Don't be weak. As they sow, they will reap. Turn the other cheek and don't give in. That old wheel will roll around again. Yes, when love is gone. And the one you thought would stay does you wrong. And you're left alone to pay, the price is high. But somehow you'll survive, don't give in. That old wheel will roll around again. That old wheel is gonna roll around once more when it does. It will even up the score. Don't be weak. As they sow, they will reap. Turn the other cheek and don't give in. That old wheel will roll around again. Dziesmas vecais ratiņš dzimteni ir Amerika, Bostona. Bet Amerikā mēs saklausījām vēl kādu ļoti ratiņisku dziesmu. To tā arī sauc šis vecais rats. Un to dzied lauku un rietumu mūzikas leģenda Johnnys Cash. Šis vecais rats, tas ripos atkal un daudz kas notiks un daudz būs citā vietā, nekļūsti rupš, bet pārdarītāji pagriez otru vaigu tam, bet nepadodies pats. Ko tas sēs, to tie pļaus, bet ratiņš tevi augšup cels. Kad mīla zūd un šie tā mūžam paliks, to esi viens un smagums aug. Tu nepadodies, neuzdod, jo ratiņš griežas, tas tevi augšup cels. Būs grūti laiki un dvēselē tev sāpēs, būs cilvēki, kas priecāsies par to. Tiki nepadodies, neuzdod, jo pienāks brīdis, kad dzīves ratiņš tevi augšup cels. Tā dzied amerikāņu mūziķis, leģenda Johnnys Cash dziesmā par veco ratiņu. Arī mūsu ratiņš ripo tālāk pa Floridas ceļiem. Marta beigās versme ir tāda, kā Latvijā jūlija vidū. Patiesi, mēs būtu izkusuši kā tāda cukurgaļa, ja mūs neglābtu šis te General Motors busiņš ar gaisa vēsināšanu un citādiem labumiem, kurus īsti apskatīt starp citu var arī Rīgā, Meža parkā, kur atrodas miniatūras Amerikas gabaliņš. Via Amerika. Latviski sakot, Amerikas ceļš. Sen, sen, toreiz jaunības dienas, vīlies sirds sāpēs vienas, klīdu nemiera zīmes. Tālu no miļās dzimtenes projām, es ieraudzīju pišo un iemīlēju paradīzi sapņaino. Rione Maza mājiņa krastmalā, šai klusā vietā, man dzīve liekas viskaistākā. Kur lejās traume plūs, un viļņu dziesma skan par mīlu maigu,
ziedoņ saulē dabā zaigo, ir jau negro ar vien, vien. Ar Latvijas mērauglu mērojot, šeit Floridā redzamo par provinci nenosauks nekādā ziņā, pat mazās pilsētiņās ne. Un šeit vienā tādā mazā pilsētiņā pašā Meksikas līča krastā savu baltu skaistu namu ir uzbūvējis īpaši Latvijā pazīstams eksotisks dziedājotāju putns Ilmārs Dzenis. Ilmār, nu kāpēc tad tieši šeit ir uzbūvēta skaistā mājiņa? Nu, tas ir tāds. Pēc 30 gadu nodzīvošanas Čikāgā apniktas augstums, piesārņotais gaiss, īsās vasaras, un mēs nodomājam, ka laiks ir doties projām no turienes. Un to mēs darījām 1980. Gada janvārī, kad mēs ieradāmies šajā pilsētā. Un otrkārt iemesls ir tas, ka es arī dabūju labu darbu šeit pie vietējā apriņa, ko sauc Pasco County. Un tādā sakarībā mēs esam šeit, tie ir galvenie divi punkti. Vai latvietim, Ilmār, nav mazliet jocīgi, ka pie loga šūpojas nevis briedes, bet palmas arī? Šeit situācija tāda, ka šeit šūpojas ne tikai palmas, bet arī, ja te var redzēt, ir arī briedes, kas ir mazliet savādāks nekā ziemeļos, bet tā paša šūpošanās un šalkoņi, bet kombinācija ar palmām. Man vispār patīk, ka lietas šūpojas. Kā būtu, ka mēs tagad esam bijuši te ārā, iet atkal iekšā un apskatītos kāds, kas tur notiek. Tas būtu jauki, jo tur noteikti ir vēsāks. Es ieraudzīju upišo un iemīlēju paradīzi sapņaino. Ja Rio Negro, maza mājiņa krastmalā, šai klusā vietā, man dzīve liekas viskaistākā. Tur lejās traume plūst, un viļņu dziesma skan par mīlu, par mīlu. Silvijas Lakstīgals balsi Latvijā neviens nav dzirdējis, bet ja runājam par pasauli, tad man liekas, ka vieglāk būtu uzskaitīt tās vietas, kur Silvija nav bijusi, nevis tās, kur tā ir apceļojusi un dzīvojusi. Un tātad Silvija jautājums, kur tad ir tas paradīze zemes stūrīts zemes virsū? Paradīze vai tāda vispār eksistē, ka varētu visu salikt kopā Latviju, Floridu, Austrāliju, un pa daļai ar Eiropu, tad varbūt būtu paradīze, bet citādi ir vienā vietā labumu, un otrā ir labumu, vienā ir sliktumu, otrā ir sliktumu. Tā, vai tu gribi taisni atbildi Latviju, vai ne mani ļoti tuvu sirdī, man Latvijas taisni, man māsa dzīvo savu ģimeni Latvijā, Rīgā. Man ar Austrāliju saist, ka man otra māsa dzīvo Austrālijā ar savu ģimeni. Man ir Austrālijas pavalstniecība, man Latvijas pavalstniecība, bet tomēr mēs dzīvojam Floridā. Kā tu redzi, Saulīte? Dažus gadus atpakaļ Ilmārs kādā intervijā man teica, ka viņš visu savus kompozīcijas savs dzējas rada vannā sēdēdams. Bet ienākot šajā istabā, Ilmār, izskatās, ka tomēr šeit ir tie sportiskie, profesionālie un galvenais muzikālie panākumi redzami. Un sintezātors ir apsakts ar latvisku deķi, tāpēc, lai rodas tāda latviskākas dziesmas, ja? Es domāju, ka es to esmu darījis tādēļ, ka Latvijā laikam nerežos sintezātors, jo projām šis ir Japāņu sintezātors, un lai būtu kaut cik latvisks, es viņu apklāju ar latvisku deķi. Kur sanāk vairāk nekā divi latvieši, tur jau vienmēr dziedāšana būs, ne? Nu, tā parasti iznāk, vai ne? Un, vēl, ko mēs... Pamēģināsim? Ok. Šeit, kur palma šals, dienvīd ozols stals. Šeit, kur kaija sauc, vētras nebaidās. Visi kopā! Šeit ir Florida! Šeit ir Jūrmala, šeit ir saules krasta vai vieta. Šeit ir Florida, šeit ir Jūrmala, šeit ir saules krasta vai vieta. Ūdens maliņa, lašā pludmalē,
kretiņš gozējās. Nepreiz akordusi. Vienkār palma šals, vienvīt gozols nols. Šeit, kur haija sauls, vētras nevaidās. Viskopā šeit ir Florida, šeit ir Jūrmala, šeit ir saules krastamai vieta. Šeit ir Florida, šeit ir Jūrmala, šeit ir saules krastamai vieta. Rūdens maliņa, plašā pludmalē, letiņš gozējās siltā saulītē. Jo šeit ir Florida, šeit ir Jūrmala, šeit ir saules krastamai vieta. Šeit ir Florida, šeit ir Jūrmala, šeit ir saules krastamai vieta. Sestdienas vakarā kopā sanākam, picu ieēdam, dziesmas uzziedam. Jo šeit ir Florida, šeit ir Jūrmala, šeit ir saules krastamai vieta. Šeit ir Florida, šeit ir Jūrmala, šeit ir saules krastamai vieta. Konfliktens reiz šķirs uz mūžu mūs. Skoču pēdējo dzersim pensijai. Jo šeit ir Florida, šeit ir Jūrmala, šeit ir saules krastamai vieta. Mūžam cienīsim un to turistiem nekad nedosim. Visi kopā! Jo šeit ir Florida, šeit ir Jūrmala, šeit ir pensionāru mai vieta. Šeit ir Florida, šeit ir Jūrmala, šeit ir pensionāru mai vieta. Mājas ir apmēram no 110 līdz 140 tūkstoši dolāru.
Kā redzat, arī virs Meksikas līča ir redzama neliela migliņa. Un tomēr tas netraucē cilvēkiem sauļoties, peldēties, kā jau pie jūras un kā jau brīvdienās. Jāteic, ka šeit Meksikas līča krastā ir koncentrējušies gandrīz vai visu lielo pasaules pilsētu nosaukumu. Piemēram, mēs pašlaik atrodamies Sanktpētersburgā. Bet vēl šeit ir Neapole, vēl ir Venēcija. Skatoties citur var atrast Melburnu un būt varējusi būt arī Rīga. Proti, jūs nepārklausījāties Rīga, Floridā. Lieta tā, ka 30. Gadu sākumā, precīzāk 32. Gadā, virkni latvieši šeit Floridā iepirka zemi. Kādiem nolūkiem to nu jāvaicā viņiem pašiem. Bet viens ir zināms noteikti, viņi bija iecerējuši būvēt miestiņu ar nosaukumu Rīga. Tās idejas bija labas, bet tās ieceras realitātē pazuda. Daži aizbrauca, citi pārcēlās uz citām vietām, bet 30 ģimenes palika Floridā un tuvējo ezaru nosauca par Latvieti. Nodarbojās ar apelsīnu audzēšanu un ķēra flamingo. Un dažs labs arī nodarbojās ar aligatoriem, kā krokodilu dendīs Austrālijā. Un skaļi aprunāt kādu šeit Sanktpētersburgas pludmalē arī nav vērts, jo skaties kā gribi, uzreiz ierauga kādam cilvēkam pirkstā nameja gredzeni. Jauši vai nejauši, šeit ir arī latvieši. Labdien, es atvainojos, es jau pa gabalu dzirdu, ka jūs aprunājat latvisti. No kurienes jūs esat? Es esmu no New Yorks, no Brooklynas. Jums pirkstā ir nameja gredzens, vai jūs to darāt tāpēc, lai jūs cilvēku uzreiz pazītu un mēģinātu jums jautāt par Latviju? Jā, tas ir tikt izdevīgi, ka lielā cilvēka, kad cilvēks sanāk, var redzēt, paskatīties, vai nameja gredzeni virsū vai nē, tad var zināt, vai latvieši ir klāt. Vai šeit Floridas pludmali jūs izvēlējāties tāpēc, ka te ir daudz latviešu, vai tā bija pilnīgi nejauši? Nē, abas divas iemesls, te ir tik skaisti saprotams, ka jūs visu vajag redzēt, bet te arī daudz latviešu, ne man ir daudz pazīstami šeit. Nu tad iededziet labi brūns. Es nu pat šodien tikai atbraucu. Jā, kā jūs sauc? Uldis Skrodels. Patīkami, Uldi, iepazīties. Šeit redzamais nebūtu īpaši piesaucams, ja vien amerikāņu pludmalnieki, īpaši vīru kārtas, kuri neatzīst eiropeiskus peldkostīmus, sauļojoties un peldoties līdz ceļgaliem garās un pat pārgarās ģimenes biksēs. Ja vien Meksikas līča versmainās pēcpusdienas saules peldas laiks, nesakristu ar nakts vidu sniegputeņa Latvijā. Baltijas krastos šajā brīdī jau sākusies tā kunga 1995. Gada cita diena. 26. Marts. Nakts un diena, sals un versme, pasaulē viss ir tik relatīvs. Gadā, proti tai pašā gadā, kad Andrejs Pumpurs pierādīdams latvietības dziļās saknes uzrakstīja savu eposu Lāčplēsis, Piotrs Dementjevs, ieceļotājs no Krievijas, šeit nodibināja pilsētu ar vārdu Sanktpēterburga, svētā Pēterpils. Lūk, kādas ir vēsturiskās sakritības. Kā jūs redzat, bez krieviem nekur nevar iztikt. Kamēr Letiņa raksta eposus, krievi dibina pilsētas un ne tikai Krievijā.
vārds Floridā. Skaisti, vai ne? Laikam tāpēc katrā Amerikas pilsētā lielā vai mazā var atrast saulrieta bulvāri. Vakar krēsā plus zirsošs vīs ogļu kvīli atskulgo kānīs vīns un skūsti kā tie liekas ilgam un ļauj pamosties jūtam sen, sen aizmirstām. Lai pievreiz atceļām un kāzes skandinām, lai mūsu jaunai mīlai uzcerām. Vakar krēsā plus cirkstoši vīt, ogļu kvīti atspūgo kalnīs vīs un skūsti kā tie liekas ilgā un ļauj pamosties jūtām sen, sen aizmirstām. Šis amerikāni konektēs. Tas ir gulds tikai. Tikko tu pusties, tā blitva. Good morning, how are you today? You working on Sunday? Every Sunday. They pay you overtime or double time now? They hardly pay us. Hardly pay us. Have a good day. Nabag sievietēs, katru svētdienu viņi strādā. Viņi nemaksā virsstundas par to. Cilvēkam, kas dzimis un uzaudzis Floridā, upes krastos, aligators neliekas nekas sevišķi un arī pārāk briesmīgs. Kaut arī šis lielais rāpulis tiešām ir ļoti neglīts, neapšaubām vispretīgākais radījums visā dzīvnieku valstī, tie, kas to labi pazīst, no tā diezin vai baidīsies. Un tomēr tikai reti kāds tam tuvojas gluži bez bailēm. Svešinieks, kas nezina aligatoru paradumus un varbūt pirmoreiz ar to sastopas, riebumu pārņems metas bēgt. Un pat vietējais iedzīvotājs, vai tas būtu indiānis, baltais vai melnais, kas dzīvo purva un lagūnas tuvumā šai gigantiskajai ķirzakai tuvojas visai piesardzīgi. Un Floridas upēs un purvos līdz pat mūsdienām dzīvo milzīgi aligatori, kam ir ļoti bīstami tuvoties, jo sevišķi pārošanās laikā un tādos apvidos, kas atrodas tālu no cilvēku mitekļiem. Tā raksta Tomass Mainrīts. Nu jāteic, mēs paši nevienu aligatoru gan līdz šim nec šosejās, nec viesnīcas tūlumā manījuši neesam. Bet Floridā ir speciālas aligatoru audzētavs. Un te viņus var gan apskatīt, gan, kā saka, pat mēroties spēkiem. Un tad cilvēks pat savām acīm var redzēt, kāds izskatās šis dinozauru līdzgaitnieks. Šeit, Svētā Augustīna pilsētā, kā daudz viet citur Floridā, sastopamas gan Land of Crocodile, gan Land of Alligator un tam līdzīgi, bet nu kā tai agrāko gadu amīšu dziesmiņā, See you later, alligator!
Nu, zini, redzēsimies vēlāk aligātoru. Redzēsimies vēlāk krokodīļu un aligātorādas somiņās, kurpēs vai siksnās, kuras augst ar citu tepat zem šiem pālīšiem. Bet, nu, pašlaik labāk neiekrist tur iekšā. Dabā viss, protams, ir līdzsvarots, tāpēc te mājo arī visvisādi, dažnedažādi paradīzes putni, cits par citu krāsaināki un krāšņāki. Dabisks purvs uz korāļu pamata ar karstu, mitru klimatu. Tāpēc dažādi izmēri rāpuļiem, gan desmitmetrīgiem, gan centimetrīgiem, te ir īsta paradīze zemes virsū. That's the first in my lifetime. Oh, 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 marīt man kukainīt par tevi, sapņoju vienmēr, cik sen tik vien es atceros. Marīt man kukainīt par tevi, domāju vienmēr, ik katru dienu. Floridas iedzimtie ir Seminolu cilts, bet šajā apmetnē nevienu tā kā neredz. Viņi neaizgāja prom no laba prāta, neskaistā Florīda. Kurš gan būtu gribējis tevi atstāt labprātīgi? Tev sarkanādainie bērni bija tev uzticīgi un šķīrās no tevis ar sāpēm sirdī un pret savu gribu. Viņi ilgi nepameta savas jaunības zemes mīļās āres, ilgi un izmisīgi cīnījās iemantodami ar to slavu uz mūžīgiem laikiem. Jā, tā raksta jau pieminētais rakstnieks Tomas Mainrīts savā grāmatā par Oceolu. Oceola, iegaumējiet šo vārdu, tā sauc arī vienu no 86 Floridas apriņķiem. Floridas smiltīs vaļi metušies. Kādreiz tādus vārdus Imanta Kalniņa dziesmai uzrakstīja Māris Čaklais. Šobrīd pludmalēs vaļi nav redzami, bet to, kas stiprs vējš, to šur un tur var manīt. Jo vispār kādreiz Florida esot bijusi sala, kas zemes un jūras iedarbībā pievienot patlabanējam Amerikas kontinentam. Bet tos stipros vējus tie nav zuduši arī šodien. Un ko dažkārt citur dēvē par orkāniem, Floridā tam dots vārds hurikāni. Un tad tiešām man jāprasa zinātājiem, kas, kā tas ir, vai tiešām sienas sklapī var glābties un var arī paglābties, vai tik stingri puš. Kā kur reiz, hurikāni ir viesuļvētras dažādu stiprumu. Ko mēs šeit redzam aizmugurē, ir seks no hurikāna, kur nosauc par Andreju, un hurikāns notika 1992. Gada augustā, tāda 2,5 gada atpakaļ. Un vētras stiprums sasniedz līdz 320 km stundā. Un šis apgabals bija tik viss nopostīts. Saka, ka ja tev tā atgadās, tad tu mājā dodies vai nu pagrabā, bet Floridā pagraba nav augstā ūdens līmeņa dēļ, tāpēc varbūt tiešām varēja teikt, ka skapī ir tā drošākā paglābšanās. Un ja pavisam nopietni mēs runājam, tad
arī bagātajai Amerikai un bagātajai Floridai, kur tik daudz turistu brauc, 2,5 gadi vēl nav pietiekams laiks, lai to visu varētu dabūt kā nebijuši. Teiksim, uzcelt visu par jaunu. Ļoti pareizi. Šeit šis apgabals ir uz mani tāpat, ka kā kara vētra būtu gājis pāri. Ilgs laiks pagāja, kamēr apdrošināšanas firmas konstatēja zaudējums un kamēr cilvēki dabūja naudu, kamēr valdība deva aizdevumus. Tagad, kā es teicu, pagājuši 2,5 gadi un mēs redzam jau progresu. Un šeit aizmugurē, piemēram, ir skaista jauna viesnīca un jauna veikala atveļās. Bet paies laiks, kamēr šis apgabals tiks atjaunots tā, kā tas bija agrāk. Geogrāfiskajā kartē labi redzams, ka Florida ir ūdeņu apņemta. Starp Bermudu trīs stūri Atlantijā Kubu un Meksikas līci. Bet ja jau kartē esat paņēmuši, tad ielūkojieties tajā vērīgāk. Un pašā Floridas lejasgalā jūs ievērosit salu virkni. Nu, protams, kartē tas ir mazs punktiņu kriksītis. Bet dabā tie ir 200 kilometru gara salu virkne, kura apceļojama arī automašīnā. Gandrīz neticam, bet tas ir tiešām fakts, jo salas savieno tilti. Daudzviet pat paralēli tiesa agrāko gadu dzelzceļa tilts vairs palicis tikai kā piemineklis. Bet šosejas lentes abās pusēs ir dienvidu ūdeņi. Neticami košos zili zaļos toņos. Šajos ūdeņos mīt daudzkrāsaini korāļi. Jā, dzīvē korāļi ir daudzkrāsaini. To pelēcība nāk vēlāk, kad korāļu kapsētas kļūst par akmeņiem. Šeit tālu dienvidos krāsaini dzīvo ne tikai korāļi vien. Šī plāksne vēsta, ka te aiz vārtiem atrodas Savienoto valstu dienvidu vistālākā māja un blakus Amerikas Savienoto valstu dienvidos tālākais krustojums un tur guļ Amerikas Savienoto valstu vistālāk dienvidos guļošais kaķis. Key West, jeb Rietumu raks, ir pats tālākais kontinentālās Amerikas dienvidu punkts. Tālāk vairs ir tikai Havaju salas. Jāteic, ka te ir uzbūvēts, kā jūs paši redzat, tornis, un laipnis vīrs, kam pašvaldība maksā algu, jūs noknipsēs ar jūsu pašu fotoaparātu. Un vispār jāteic, ka tādas interesantas lietas pasaulē iemūžina arī leģendārais National Geographic žurnāls. Jā. Tā ir Amerikas ģeogrāfu biedrība, kurai pieder šis žurnāls. Un kopš neilga laika šajā biedrībā esam arī Kārlis un es. Slavens amerikāņu rakstnieks par savu mājvietu izvēlējies ilgus gadus brīnišķīgu vietu pašā Floridas galā, uz kuru ved pāris 100 km garš salu tiltu. Moderns un komfortables šosejas veidojums. Jā, šeit ir Key West. Cilvēki, kas šeit sastopami, ir savā starpā tikpat sadarīgi kā dažādi varavīksnes krāsu toņi. Šeit ir sastopami garmataini, slavenās hippiju ēras veterāni. Šeit ir zvejnieki ar grumbainām sejām un, protams, turistu plūdi izbiksēs un tēkreklos. Vairāk nekā citu vietu Floridā, kā apgalvo zinātāji, šeit esot sastopami sievišķīgi ģērbti un visai ekstravaganti frizēti homoseks pārīši. Vārdu sakot, kā jau pie Bābeles. Key West mēdz saukt arī par Ernest Hemingway paradīzi.
Te turistiem tiek rādīti gan rakstnieka māja, gan viņi var iedzert kādu glāzi vīna Hemingveja iemīļotajā krodziņā, kurā labprāt esot iegriezies arī nemazāk slavenais amerikāņu dramaturgs Tennessee Williams. Un te lūk ir tas slavenais Labby Joy's krodziņš ar savu ļoti īpatnējo un saudabīgo atmosfēru. Starp citu, krodziņa saimnieka kapteiņa Tony iemīļotais teiciens vienmēr ir bijis šāds. Jo tuvāk ekvatoram, jo lielāk apetīti uz mīlēšanos. Šī Floridas dienvidu spicīte vienmēr ir bijusi visas pasaules mākslinieku iecienīta. Un nav jau brīnums, ja saulu rietu var vērot katru vakaru pilnīgi bez apvāršņu malas beigšanās. Un tiešām saulu rieta laikā Key West katru vakaru, cauru gadu, ir teiksim tāda teatralizēta izrāde. Ribungas, skan banjo, ir uguņošana. Jā, bet Ernests Hemingvejs jau iepriekš pieminētais raksta tā. Nams bija celts uz šauras zemesmēles augstākajā uzkalnā starp ostu un atklātu jūru. Tas bija izturējis trīs orkānus un bija būvēts pamatīgi kā kuģis. Nams stāvēja slaidu, pasātu noliektu kokospalmu paēnā un okeāna pusē, vajadzēja tikai iznākt pa durvīm un nokāpt no kraujas, pāriet pāri baltajām smiltīm, lai iebristu golfu straumē. Šeit Hemingveja mājā nāk prātā, ka ik gadus Amerikā tiek rīkots Hemingveja līdzinieku konkurss. Aizvadītajā gadā ir pieteikušies veseli 33 pretendenti, bet jau otro reizi pēc kārtas uzvarējis ir lūk šis vīrs, un uzvarētājs tad uz veselu gadu kļūst par gidu šajā Ernesta Hemingveja namā. Tas ir ļoti labi, ka Kārlis un Ernests Hemingvejs pieminēja slaveno golfa straumi, jo tā sākas tieši šeit, šajā apvidū. Tieši šeit golfa strauma sasilda savus ūdeņus, tad nestos pāri Atlantijai uz ziemeļiem, un no tā gan Britu salās, gan Skandināviem ir silts, katrā ziņā krietni siltāks klimats, un arī Latvija no tā ir. Kā mēdz teikt, guvusi sev kādu labumu, jo tieši golfa straumas dēļ bargajā ziemā Latvijā var gūt kādu nelielu attelpu. Iespiesta starp okeānu un Meksikas līdz šeit no šīs vietas gandrīz vai ar roku ir aizsniedzama Kūba. Kad Hemingvejs rokojās ar Castro, diezin vai viņš iedomājās, ka ceļš starp viņa diviem namiem vēlāk ilgus gadus kļūs par daudzu kubiešu Golgātas kuģošanu,
bēgot no Kubas uz Floridu. Jā, tas ir gluži kā latviešiem 44. Gadā, kad viņi no Kurzemes mēģināja sasniegt Gotlandas krastus. Arī daudzi Guantanameras dziedātāji un karstu ritmu dejotāji īrušies tieši uz šo uz Amerikas krastu no Kubas. Daudzi, diemžēl, tā arī palikuši viļņos. Amerikāņiem ir kāda dvēseliska filma par tādu it kā veiksminieku, kam laimējies sasniegt Floridu, taču tā nav viņa dzimtene, te nav viņa mīļotās senioritas, kas liek šim cilvēkam atgriezties drošā nāvē. Es darīju visu meitenei, kam 16. Es sniedzu sirdi, gredzenu, viņa atraidīja to. Visu devis bija ko, ak mana mīļā, mīļā meitene, kam 16. Tā dzied Billijs Idols, jeb latviskāk sakot Billijs Elks, šis blondais amerikāņu roka metālietums triecienieks. Tik liriskas noskaņas šajā metālistā ir raisījusi patiesa leģenda par kādu latvieti. Pa ceļam uz Amerikas pašu dienvidu spici piestājam ceļu malā pie kāda objekta, kas iekļauts Amerikas vēsturisko objektu sarakstā. Brīnum pili, korāļu klintī, būvēju es Floridā, raugoties tur ziemeļtālumā, kur meitene kam 16. Par mīlestības spēku stāst arī kāda šeit pat Floridā akmenī kalta leģenda, kuras spārni domas nesuši uz Latviju. Šeit Homestedā, 50 km uz dienvidiem no Miami pilsētas, atrodas akmenī kalts muzejs, ko amerikāņi dēvē par Coral Castle, ko latviski varētu saukt par korāļu pili. To cēlis vidzemnieks no Stāmarienes Eduards Lieckalniņš. Un tas notika vēl miera laikos, pirms Pirmā pasaules kara, kad Eduards Lieckalniņš bildinājis kādu 16 gadus vecu meiteni, bet, diemžēl, pašā kāzu priekšvakarā ir saņēmis atraidījumu. Savā sāpēs viņš pārbraucis Atlantiju un daudzus gadus viens pats būvējis šo savas nepiepildītās laimas akmens pieminekli, līdz pat savai nāvei cerēdams, ka kādreiz tomēr to ieraudzīs arī viņa mīļotā. Skaistā pagalmā, ko aizsargā korāļu siena, ir korāļu mēbeles. Te korāļu klintī iekaltu bērnu istaba ar gultiņām un šūpuli, kas saukta par trīju lāču alu. Ai, jā, žūžu lāča bērni, Ai, jā, žūžu, pekainami, kājiņami, žūžu, žūžu. Pekainami, kājiņami, žūžu, žūžu. Tēvs aizgāja medu kapti, ai, jā, žūžu. Māte ogu palasīti, žūžu, žūžu.
Lai jums būtu nojauta par to, ko Lietskalniņš viens pats bez palīgiem padarīja, minēsim dažu viņa darinājumu svaru. Piemēram, obelisks ir augstākais klints veidojums un sver veselas 28,5 tonnas. Teleskopa pīlārs sver 23 tonnas. Četrās klinšu sienās pēc lielpratēju vērtējuma ir iebūvēts apmēram 760 tonnu koraļļu. Visas izlietotās klintes Lietskalniņš izraka no zemes, izveidoja un uzcēla gluži viens pats, nelietojot itin nekādas komplicētas mašīnas. Lielajās Ēģiptes piramīdās pats lielākais akmenis sver 16 tonnas, bet Lietskalniņš lietoja daudz, daudz smagākus akmeņus. Profesors Edgars Dunsdorps, kuru vadībā Austrālijā iznākusi arhīvu sēriju, tās 13. Sējumā par Koraļu pili un Edvardu Lietskalniņu raksta, ka viņš izskalas šūpuļkrēslas, kas sver tūkstošiem mārciņu, bet ir tik jūtīgi un izbalansēti, ka kustas no visvieglākā pieskāriena. Viņš izveidoja zviļņus, gultas, krēslas, galdus un strūkla, kas visvisāda veidu un lieluma. Un kāds 3-tonnīgs galds ir izveidots kā Floridas karte, pat ar ūdens baseinu vidū, kas attēlo lielo Okeechobee ezeru. Abrīnojami ir arī abi pils vārti. 3-tonnīgs trešķautnēns akmens tos veido, bet tie klustas ļoti viegli uz savas asas. Tāpat viegli aptverami 9-tonnīgie vārti dārza dibensienā. Lietskalniņš prata noteikt līdzsveru punktus savā lielajā klinšu veidojumā. Šeit Floridā, tāpat kā Latvijas jūras piekrastē, nevar izbūvēt pagrabu, jo nav jārok nemaz ties cik tālu, līdz uzreiz parādās ūdens. Edvards Lietskalniņš, protams, savā dzīvē ir bijis īpatnis, un tas redzams, lūk šeit viņa koraļļu torņa asketiskajā mītnē, kur ir tikai pieticīgai eksistencei nepieciešamais. Bijušais vidzemnieks savu dzīvi acīm redzam ir veltījis tikai savai dvēseliskajai idejai. Tomēr nedomājiet, ka šis latvietis ir bijis neizglītots fanātiķis. Viņš studējis kaut vai Ēģiptes piramīdu būvi. Kā Dante, Edvards Lietskalniņš gribēja ievest savu smējīgo vairīgo Beatriči paša veidotā pilī. Tava būšu tad, kad tu viens pats savām sīkām rokām uzcelsi man pili. Akmenī kaltais Mars un Saturns katrs sver 18 tonnas, bet mēnesis pa 23. Turpat blakus redzamais teleskops ir pavērsts pret ziemeļiem, kur meklē ziemeļu zvaigzni Latviju. Ar taviem matiem spēlējās vēji un jūras pulga tev acīs mirs. Tu kā saule pati man citas nava pēc tavas mīlas ilgojas sirds. Laiks atristējis savs tevi no manām stāvām taisies tu. Klāt brīdi šķirties, jau glāzmo rīti, kļūst mūsu tuvums par svešumu. Aiz mākoņ kalniem slēp mēnesēju, pat mūsu pēdas jau izjauc vēš. No mīlas paliek man tikai ēna, un it kā sapnis
šķiet viņa nāks. Es klejotājs, ka mīlā svešā, no manā sirdī tik tukšums vērs, lai atbrāž vēdi un bango viņi un manu mīlu ar jūrai mēs un manu mīlu ar jūrai Jā, Florida patiešām ir gandrīz tikpat liela kā visa Baltija. Un pa tās ceļiem kopā ar General Motors ratiņu esam iecerējuši ripot gandrīz 4000 km. Jā, tiesa, šobrīd mēs esam jau pusceļā, bet turpināsim ceļot pa Floridu. Turpināsim nākošajā tikšanās reizē klubiņā pie vecā ratiņa. Savās iepriekšējās vecā ratiņa programmās mēs jums vaicājām jautājumus. Jāceraties, viens bija par Daugavu un Mississippi garumu, otrs par Rīgas pils torņiem, bet šoreiz jautājums jums skatītājiem būs no Disneja brīnumu materiālu, ja tā varētu teikt. Tātad, jautājums ir tāds, kā jūsuprāt var pastāvēt tik dārga Disneja pasaule un kāds tam ir sakars ar General Motors un Deltu? Tātad mūsu jautājums jums skatītāji ir šāds. Kāds sakars Disneja pasaulē ar aviokompāniju Delta un korporāciju General Motors?